Nesen Kuldīgas novada domas delegācija viesojās Sadraudzības pilsētā Gēsthahtē. Kāds tad bija šīs vizītes mērķis un ko tur darījāt? Mēs viesojāmies Gēsthahtē pēc Gēsthahtes pašvaldības ielūguma uz Elbas svētkiem, kas notiek Gēsthahtē reizi 2 gados, un Elbas svētki ietvaros notiek Pūtu laivas sacensības, kurās arī mēs bijām aicināti piedalīties. Nu, jāsaka, ka sadraudzība ar Gēsthahtes pašvaldību Kuldīgas domē norisinās jau vairāk kā 20 gadus. Tā kā tiešām tā draudzība ir jau tāda sena, pārbaudīta, un mēs esam arī ļoti daudz palīdzību savulaik saņēmuši no Gēsthahtes pašvaldības, īpaši jau pirmssākumos, kad tā bija vairāk tāda sociālā palīdzība, dažāda veida, kura pakāpeniski laikam ritot ir pāraugusi. Sociālā palīdzība, protams, turpinās, jo Gēsthahtē joprojām tiek vākti ziedojumi mūsu skolnieku brīvpusdienām. Bet tā sociālā palīdzība ar laiku ir pāraugusi sadraudzībā kultūras jomā, sadraudzībā starp dažādām skolām, sadraudzībā, ka dažādas izstādes tiek rīkotas vienā pilsētā un otrā, un arī kopīgi īstenot tiek dažādi attīstības projekti, kas ir nepieciešami abām pašvaldībām. Bet šoreiz kopā ar Kuldīgas pašvaldības delegāciju Elbas svētkos viesojās arī centra vidusskolas skolnieki, kuri pagājušās ziemas laikā iestudēja ļoti tāda pazīstama vācu komponista Cukermana operu Putnu kāzas un dziedāja šo operu vācu valodā un mācījās vācu valodu. Un tie skolnieki ir 4. 5. klase, 6. Tādi nav pārāk lieli, viņiem tas nebija tik vienkārši. Tas bija tāds ļoti interesants un tāds pasākums, kas patika arī bērniem, jo šīs vācu komponistu dziesmas, viņas ir tādas vienkāršas, mīļas un, kā mums teica, tiek dziedāts visā Vācijā. Tad 12 centra vidusskolas bērni arī viesojās Elbas svētkos, arī tur uzstājās kopā ar Valmieras skolniekiem un kopā arī ar gan vācu bērniem, gan pieaugušajiem. Tā kā mēs šo Elbas svētku laikā varējām vērot arī mūsu bērnu uzstāšanos. Un runājot par puķu laivas sacensībām, jāsaka, ka Gēsthahtē pašvaldībai ir arī citas sadraudzības pilsētas, līdzīgi kā mums, bet viņiem tā ir Francijas pilsēta Plezīra un Nīderlandes pilsēta Haugezande. Un tad puķu laivas sacensībās piedalījās apvienotā sadraudzības pilsētu komanda, kur bija 6 pārstāvi no katras komandas. Tas ir 18 cilvēki vienā laivā. Laivas ir tādas, tik analogas vēsturiskām, kādas kādreiz braukušas ir par Elbas upi. Tad 18 cilvēkiem no 3 dažādām valstīm un 3 dažādām pilsētām nemaz nebija tik vienkārši kopā noērēt, bet viņi godam piedalījās, godāgotās vietas neizcīnīja, bet līdz galam tika. Un es domāju, galvenais jau varbūt nav vieta, bet galvenais ir tā tikšanās un draudzība, kas šajā laikā notika. Jāsaka, kad arī man bija vairākas tikšanās paralēles gan ar mēru, gan ar domas vadību, gan ar mēra vietniekiem, gan ar Kuldīgas draugu kopu. Tā kā mēs pārunājām arī mūsu sadarbības iespējas, kāds būs turpmāk. Un jāsaka, ka Gēsthahtē pašvaldība arī ļoti rūpējās no savas puses, lai šī draudzība tiktu kopta. Īpaši cieņa tika izrādīta Pēteram Valteram, kas ir viens no Gēsthahtē bijušajiem birģermeistariem, tagad jau pensionārs, un kurš ir sarakstījis grāmatu, kurā viņš atceras visu laiku, kad sadraudzība veidojās, un kurš arī šoreiz bija sagatavojis īpašu runu par to, kā šī sadraudzība ir veidojusies, attīstījusies un arī analizēja, kāda viņa varētu būt nākotnē. Tā kā es domāju, ka no šīs draudzības iegūst abas puses un galvenais iegūst mūsu cilvēki. Un es ceru, ka šī draudzība būs, kā es teicu, pasākumā, ka viņa būs tik stipra kā majestātiskais tilts, kas ir pāri Ventai, un tik mūžīga kā upe, kas tek cauri Kuldīgai. 14. septembrī Ventspilī tika apbalvots konkursā Eiropas gada pašvaldības 2012 uzvarējušās pašvaldības. Arī Kuldīga tajā piedalījās, un kādu apbalvojumu tad saņēma Kuldīgas novada doma? Kuldīgas novada pašvaldība tieši saņēma atzinību par to, kā Kuldīgas novadā tiek īstenoti Eiropas struktūra fondi, kā tiek piesaistīts šis finansējums un kā viņš tiek izmantots. Un tā kā tas mūsu tā balva tieši saistīta ar Eiropas Savienības finansējumu, tad arī mums speciāla balva bija sagatavojusi Eiropas komisijas pārstāvniecību Latvijā, kur uzdāvinājām sportatīvo datoru, kuru mēs vēl lemsim, kā izlietot, iespējams to dāvināsim kādam talantīgam Kuldīgas jaunietim. Un mēs balvā saņēmām arī sudraba begli, kurai mēs arī vēl meklējam vietu, bet atradīsim noteikti Kuldīgas kādā droši no parkiem vai vēl izdomāsim, kur. Tā kā, tas ir runājot par balvām, bet, protams, ir liels gandarījums par to, ja tavu darbu novērtē. Un šogad Latvijas Pašvaldības Savienība šo konkursu organizēja pirmo reizi, un es gribu pateikt viņiem lielu paldies par šo iniciatīvu. Un konkurss pēc būtības bija veltīts paudžu sadarbībai un senioru integrēšanai kopumā sabiedrībā. Un šogad mēs nekļuvām par uzvarētājiem, bet saņēmām atzinību. Tas nozīmē, ka mēs varam piedalīties arī nākošajā gadā šajā konkursā, kad droši vien tēma būs mazliet cita, bet visi klātesošie pārliecinājās par to, ka tiešām šāds konkurss ir vajadzīgs, un es ceru, ka arī Pašvaldības Savienība nākošajā gadā to organizēs. Jāsaka, ka konkursa ietvaros tiks sveikts ne tikai pašvaldības, bet tika sveikti arī Eiropas gada cilvēki no katras pašvaldības un arī no Kuldīgas novada pašvaldības. Viņi arī piedalījās šajā pasākumā, un no Kuldīgas novada pašvaldības par Eiropas gada cilvēkiem šogad tika nominēti Ilze Zariņa, kas ir Kuldīgas restaurācijas centra vadītāja un tiešām no sirds dara savu darbu un ļoti daudz ir gan piesaistījis finansējumu, gan arī palīdzējusi kuldīdzniekiem restaurēt vecpilsētas ēku logus un durvis. Par Eiropas gada cilvēku kļuva Heinrichs Freimanis, kas tagad ir pensionēts skolotājs, kuram jau ir 86 gadi, bet kurš vēl nodarbojas Ventas krastos ar peldēt apmācību. Es saprotu, ka vēl arī tagad var iet mācīties peldēt, ja kādam ir vēlēšanās, un kurš ir ļoti liels savas darba entuziasts, un kuram arī citi hobiji, kurš arī dzejojas var uzrakstīt, un arī pasākumā viņš arī noskaitīja savu dzejoli veltītu pedagogiem. Un tad vēl par Eiropas gadu cilvēku tika atzīta arī Inete Eņģele un Vitolds Taško, kur ļoti daudz strādā ar cilvēkiem, kuriem ir dažādi attīstības traucējumi un palīdz viņus integrēt sabiedrībā un darbojās ļoti aktīvi un interesanti dienas centrā. Un vēl no Kuldīgas novada tika nominēta kā Eiropas gada cilvēks Ina Celitāne, kas ilgus gadus vada nevalstisko organizāciju Kūrava un darbojas ar kultūras mantojuma saglabāšanu, bet tieši šī gada laikā viņi ir palīdzējusi, pareizāk sakot, iekārtojusi pūra lādi, tādu tautstērpu klasi, kur var ne tikai uzzināt visu kaut ko par tautstērpu, bet arī tajā ietērpties, izmēģināt, kāda ir sajūta, kad uzvelk Kuldīgas novada tautstērpu, kuru popularizē visas šīs kultūras vērtības, kas ir saistīts ar tautstērpu. Tā kā kopumā jāsaka, ka man ir tiešām liels prieks arī par šiem cilvēkiem, kur no Kuldīgas novada tika nominēti, un prieks, ka mums ir tādi cilvēki. Es ceru, ka pasākums bija ļoti jauks un turpināsies arī nākošajā gadā. Paldies par sarunu! Joprojām Kuldīgā notiek ielu rekonstrukcija. Kurās ielās tad šobrīd notiek šie darbi? Jā, šobrīd rekonstrukcijas darbi joprojām norit pilnā sparā. Tad turpinās, un pavisam drīz mēs pabeigsim Ventspils ielas rekonstrukciju. Ventspils ielu mēs plānojam nodot novembra beigās, bet jau drīzumā atļausim satiksmei šķērsot šo ielu, un tad iedzīvotāji īpašniecības rudens pusē nevarētu just šajās ielās. Tad darbi turpinās un ir uzsākt Virkas Lapegļu ielas krustojumā, kur šo krustojumu neilgi plānojam novembra beigās arī jau veikt šo rekonstrukciju, un tad tiks izveidots tāda labi izbraucams krustojums, gājēju zonas, brauktuve riteņbraucējiem un apgaismojums šajā krustojumā, lai šo drošību nodrošinātu un palielinātu. Bez tam esam noslēguši līgumu ar Stendas ielas būvnieku, kurš šobrīd jau ir procesā un kārto dokumentāciju šīs rekonstrukcijas darbu uzsākšanai. Uz doto brīdi notiek būvatļaujas kārtošana, lai varētu rekonstrukciju uzsākt. Jāsaka godīgi, ka šie darbi tik ātri neies, tas prasīs kādu zinām laiku. Un lūdzam iedzīvotājiem izturēties ar sapratni par šiem rekonstrukcijas darbiem. Kāda ir realizācijas termiņa, kad varētu beigt šo rekonstrukciju? Jā, Stendas ielu tad uzsāksim tūlīt būvniecību, kur katru mirkli, un tas notiks līdz nākamā gada rudenim. Augusta beigās ceram, ka varēsim šo ielu nodot eksploatācijām. Virkas Lapegļu ielu un Ventspils ielu jau plānojam novembrī nodot eksploatācijām. Kurās ielās tuvākā nākotnē varētu sākties rekonstrukcija? Uz doto brīdi ļoti gaidām un ceram, ka varēsim pavisam drīz noslēgt līgumu ar iepirkumu procedūras rezultātā izvēlēto būvnieku Alekšupīts promenādei. Un ceram, ka šajā rudenī jau varēsim baznīcas ielas rekonstrukciju uzsākt, kas nenoliedzam būs nērti mums visiem, bet jau nākamā gada nogalē mēs varētu savu baznīcas ielu novērtēt un ieraudzīt citā gaismā. Tiesa gan iedzīvotājiem ir jārēķinās, ka ziemas laikā šie būvniecības procesi nenorit tik raiti, un tādēļ varētu būt būvniecības darbu pārtraukumu uz kādiem pāris mēnešiem, decembrī līdz martam visticamākais. Bet, ja labvēlīgi laikapstākļi būs, tad mēs nenoliedzam šo būvniecības darbus turpināsim. Šogad ir rekonstruēta arī Kuldīgas estrāde, vai šai teritorijā ir plānoti vēl kādi darbi? Jā, Kuldīgas estrāde ir vieta, kur mums kuldīzniekiem patīk uzturēties, un mēs pašvaldība arī vēlamies šo vietu vēl arvien vairāk padarīt ģimenēm un dažādiem cilvēkiem patīkamu. Un šajā teritorijā mums ir notikusi jau estrādes rekonstrukcija, mēs esam veikuši brīnišķīgas labiekārtošanas darbus, un uz doto brīdi norit apgaismojumu uzstādīšana, kas būs ekonomiski izdevīgs apgaismojums. Varam teikt tā, ka tās ir tās LED lampas, kas ir pietiekami moderns risinājums ielu un teritoriju izgaismošanai. Un nākamā gadā cerams izveidot jaunas dobes un paplašināt bērnu rotaļu laukumu. Paldies par sarunu! 22. septembrī arī Kuldīga pievienosies veselības dienai. Vai šajā dienā piedalāties pirmo reizi? Jā, Kuldīga pirmoreiz piedalās veselības dienā, un šis pasākums tiek rīkots Kuldīgas novada domē, sadarbojoties ar Kuldīgas novada sporta skolu. Un mēs ļoti priecājamies, ka pašvaldība var piedāvāt saviem iedzīvotājiem, gan lieliem, gan maziem, gan jauniem, gan veciem, šādu veselības dienu, kas ir pilnīgi bez maksas un pieejama ikvienam Kuldīgas novada iedzīvotājam. Cikos tad ir plānot atklāšana? Atklāšanu mēs plānojam sestdien 2011. pie Kuldīgas novada manēžas. Bet lietus gadījumā pasākumi notiks arī iekšā Kuldīgas novada vieglatlētikas manēžā telpās. Kādu pasākumu plānot ir atklāšanā? Atklāšanā esam aicinājuši piedalīties ielu vingrotājus Andreju un Albertu Kozlovus. Un skatītājus mēs pārsteigsim ar stieņu šupermeņu šovu. Taču interesanti ir tas, ka šie puiši ne tikai rādīs paraugu demonstrējumus, bet arī jaunieši varēs ar viņiem pakonsultēties un arī pamācīties, un viņi arī palīdzēs un pamācīs, kā mums pašiem to darīt. Vēl atklāšanā plānojam Viva Fitness jaunāko dalību priekšnesumus rādīt. Interesanti būs tas, ka mūsu Bistro LV būs izbraucis pie vieglatlētikas manēžas un iedzīvotājiem piedāvās veselīgu uzturu ēdienu karti. Tātad varēs iepazīties ar veselīgu uzturu ēdieniem, kā pagatavot veselīgu un arī nobaudīt. Un jaunākajiem bērniem darbosies piepušamās atrakcijas. Kādas vēl aktivitātes šai dienā ir paredzētas? Jā, tad šī diena būs ne tikai informatīva, bet arī ik viens iedzīvotājs varēs līdzdarboties dažādos sporta pasākumos un nodarbībās. Apmeklēt trenažieru zāli bez maksas, bodybike paraudu demonstrējums noskatīties un arī pašiem pamēģināt. Darbosies mazo bērnu sporta skola, to vadīs sporta treneri Ieva Skurule. Un būs arī senioru sporta sektors. Un tur šos padomus sniegs sporta pedagoģe Dzintra Vaivade. Un tad vēl ir svarīgi tas, ka darbosies arī dažādi veselības kabineti, kurā iedzīvotāji varēs pārbaudīt savu veselību, piemēram, izmērīt asinsspiedienu, noteikt kaulu blīvumu, tāpat cukurlīmeni asinīs noteikt. Dažādi fizioterapeiti sniegs dažādas arī konsultācijas, piemēram, fizioterapeiti Nadija Strazdiņa konsultēs prāšniecisko vingrošanu, fizioterapeiti Mārīta Pīpīte konsultēs par klasisko masāžu, savukārt uzturu speciāliste Katrīnas Pulieniecājušpurs stāstīs par veselīgu uzturu ģimenei. Vēl būtu svarīgi noskatīties jauniešiem filmu, kas tiks demonstrēta Kuldīgas novada sporta skolas vieglatlētikas manēžā. Un tā ir Papards Zieda sagatavota filmu programma jauniešiem. Un šī filma ir gan par reproduktīvo veselību, gan par dažādu atkarību postošo ietekmi. Kur var iepazīties tuvāk ar programmu? Ar programmu tuvāk varat iepazīties, protams, Kuldīgas novada domas mājaslapā www.kuldīga.lv. Un vēl es gribētu pateikt, ka atklāšanā visi ir aicināti uz nojošanas pasākumu. Tā kā Kuldīga arī šī nojošana kļūs arvien populārāk, bet daudz cilvēku vēl šajā kustībā nav iesaistījušies un tomēr kaut kādus pamatus grib zināt, tad arī pie mums sestdien viesosies Latvijas valsts treneru nojošanā Gaļina Gorbatenko, kur sākumā pastāstīs, kas ir nojošana, kā vislabāk nojot, kur un kā to darīt, kādas nojas ir jāizvēlas, lai varētu nojot, un pēc tam arī kopīgā pārgājienā varēs visi doties. Nu, tad visi sestdien uz veselības dienu. Visi gaidām sestdien piedalīties veselības dienā. Un visi pasākumi ir bez maksas un visi mīļi gaidīti. Paldies par sarunu!